Pieņem skaldas izaicinājumu, skaitīs dzejoli krastā. Pār kārku krūmiem sudravainiem iet vējš ar aizmiglotu sauli. Līdz zemē liecas balas smilgas uz smilti un smiltīs lēkā niedru kauli. Visikdienis čaputējs, kā viss, kas manī dzīvē dots. Un tomēr deļ un līdz un rotā ar balu sauli sudrabots. Nākošos izaicina Martu Aseri, Andri Brauver un Elīnu Melderi.